Re, viss ēters ir te! Tagad mums jāapsaka kaut kas ļoti svarīgs, jo patiešām tāpat kā Ziemassvētki nav iedomājumi bez eglēm un bez dāvanām. Nu jau par stabilu Ziemassvētku tradīciju kļūst arī Latvijas radio rīkota akcija Dod 5. Tās laikā Radio 5 LV DJs 6 diennaktis pavada īpaši viņiem uzbūvētā studijā stacijas laukumā Rīgā, no kurienes atskaņot tikai un vienīgi klausītāji izvēlētas dziesmas. Katra dziesma reizē ir 5 eiro ziedojums kādam ļoti būtiskam mērķim. Lai mēs uzzinātu, kam šogad Dod 5 akcijā varēs veltīt dziesmas un ziedojumus, tiešraidē pieslēdzamies Radio 5 studijai, kurā šorīt strādā Toms Grēviņš un izskatās, ka arī mūsu televīzijas kolēģi Aija Kinca liek dziesmas. Principā viņas DJ karjera ir tas, kas ir pārtraukta ar televīzijas karjeru. Ai, labrīt! Labrīt, kolēģi! Jā, nu dziesmas īsti es nelieku, bet labprāt iztaujāšu Tomu Grēviņu, cilvēku, kurš jau 2 gadus pirms Ziemassvētku laika ir pavadījis ļoti īpašā studijā vācot naudu ļoti īpašam mērķim. Un šis ir tas brīdis, kad mēs arī Latvijas televīzijas skatītājiem izstāstam Tom, kas ir šī gada Dod 5 galvenais mērķis, kam mēs vācam naudu. Labrīt, Latvijas televīzijas skatītāji. Dod 5.lv, ja jūs vēlaties oficiālu rakstu par to, kas šis mērķis ir, tad droši dodieties un to skatieties. Es varu izstāstīt to cilvēcīgā valodā un lūdzu sapratni, ka šī, man liekas, kāda otrā reize, kad es publiski par šo runāju. Bet katru gadu Dod 5 pievēršas kādam mērķim, kurš nav izgaismots, kurš it kā ir, bet mēs ikdienā paējam tam garām un domājam, kas tad tur? Tie bija Latvijas trūcīgie seniori, kuriem mēs vācām viņu Ziemassvētku dāvanām. Pirmajā Dod 5 gadā tās bija ģimenes ar bērniem, ģimenes, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām akcijas otrajā gadā. Un šogad tie būs onkoloģijas pacienti, kuri pēc jaunākajiem datiem ir apmēram 75 tūkstoši katru gadu. Šobrīd Latvijā ir 75 tūkstoši šie onkoloģijas pacienti, mūsu sarunu valodā vēža slimnieki. Kuriem pēc, kā viņi paši atzīst, pēc izslimošanas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga tieši psiholoģiskā rehabilitācija. Un tam par godu apvienība dzīvības koks organizē tādas speciālas nometnes. Ir šāda iespēja viņiem satikties savā starpā un iziet cauri kopīgam piedzīvojumam un atgriezties atpakaļ sabiedrībā kā daudz foršāk noskaņotiem cilvēkiem. Un problēma ir tā, ka līdz šim dzīvības koka pašu spēkiem vāktie līdzekļi ir nodrošinājuši tikai un vienīgi apmēram 50 cilvēkiem šo iespēju gadā nonāk šajās nometnēs, kamēr mēs runājam par 75 tūkstošiem onkoloģijas pacientu. Nepiedodami maz. Šis ir tas brīdis, kurā ieslēdzas Dod 5, jo mēs varam daudz vairāk. Un ja kaut kādu iemeslu dēļ tas netiek organizēts savādāk, tad mums ir jāvēršas pie cilvēkiem, jāvēršas pie skatītājiem, jāvēršas pie klausītājiem. Un tas būs lielais darbs, ko mēs darīsim šogad pirms Ziemassvētkiem. Mēs centīsimies savākt šīm nometnēm pēc iespējas lielāku naudiņu. Un 5 eiro ziedojums, kas ir minimālais ziedojums, ja vēlies dzirdēt dziesmu, www.dod5lv sākot no 1. decembra būs iespēja šīs dziesmas pieteikt. Minimālais ziedojums 5 eiro nodrošinās vienu nodarbību šajā onkoloģijas pacientu nometnē vienam cilvēkam. 5 eiro, un tu zinās, ka kāds būs iegūs vienu nodarbību. Nometnē. Bet vajag vairāk nodarbības, tad noteikti mums ir jāsvāc pietiekam lielu summu. Vajag vairāk nodarbības. Par visiem pārējiem skaitļiem, kā jau teicu, Dod 5 LV, mēs arī runāsim ļoti daudz maratona laikā, maratonam gatavojoties. Ja gadījumā tās dziesmas vienalga, tad Zirot LV jau no 8.30 pēc 7 minūtēm jau būs atvēruši vaļā Dod 5 šī gada kampaņu un pirmie ziedojumi sāks jau ierasties, bet, kā jau teicu, tad dziesmas no 1. decembra mēs varam daudz vairāk, nevis vairāk, bet daudz, daudz vairāk, to ir pierādījis Dod 5 kā projekts iepriekšējos 2 gados, un es esmu pārliecināts, ka šogad mēs, kā jau teicu, izdarīsim vienu lielu darbu un atkal vienai milzīgai sabiedrības grupai. Vairāk kā 20. daļa, vai ne, no visas mūsu sabiedrības. Mēs palīdzēsim, viņam uzdāvināsim lielu Ziemassvētku dāvanu. Un jā, tagad tikai uz priekšu 50 dienas ir atlikušas līdz mirklim, kad mēs ejam iekšā stikla studijā šodien. Un pavisam īsi,
pavisam īsti, ko tava ģimene saka, jo katru gadu pirms Ziemassvētkiem bērniem tētis pazūd? Nu, šogad katru reizi tas ir savādāk. Šogad diviem bērniem tētis pazudīs. Bet es ceru abus divus viņus ieraudzīt, kā līdz šim tas vienmēr ir bijis. Ģimene nāk ciemos uz stikla studiju. Es ceru, ka viņi izmantos visas iespējas, kas ir man apciemot. Un bērniem pats stikla studija ir ļoti, ļoti jauka lieta. Tur ir daudz vadiņi, daudz visādi ņirbulīši un vēl viskas. Un spēlē vēl dziesmiņas foršas. Un aiz stikla tētis. Un var naudiņu iemest. Ne, nu, viņas jau ielēž iekšā. Tā kā, protams, ka ģimenē tas ir grūts laiks, bet man ir jāsaka milzīgs paldies, ka viņi apzinās, ka tā ir arī, tas ir viņu ieguldījums šajā lielajā darbā. Paldies arī tev un pārējiem diviem DJiem, kas to dara. Linda Dāvi, jums ir jāizvēlās savas mīļākās dziesmas no 1. decembra, tās var pasūtīt. Toms nospēlēs, un mēs arī vienmēr sekosim līdz tam, kā notiek šī akcija šogad, jo īpaši Latvijas televīzija draudzēs ar Latvijas radio, un katru dienu būs tiešraides arī dienas ziņās. Paldies, Aija, jā, un noteikti paldies Radio 5, kas tā dara.